Mēs esam cilvēki, kuriem patīk pavadīt laiku kopā pareizi. Jā. Mums nav tāds variants, aizvedam, atstājam pie omas un paši kaut ko izdaram divatā. Mums ir tā, ko mēs varētu darīt visu kopā. Vai tur bērniem būs interesanti. Ok, bēbim būs, trīsgadniekam arī būs interesanti un šaujam, maucam, daram. Un pašiem arī būs interesanti. Jā, arī. Vislabākā dzīves skola ir bērni. Ne, nu arī tā apziņa, ka šis mazais cilvēks skatās uz tevi un mācās no tevis, kas liek tev kļūt par labāku cilvēku. Jo, ja tu būsi labāks, tad arī viņš mācīsies no tā un arī būs labs cilvēks. Vienkārši tu iemācies menedžēt laiku. Un ir vīrs, kas palīdz. Un ir vīrs, kas palīdz. Var pasēdēt ar bērniem. Un, ja ir kaut kāda tāda situācija, pieņemsim, gribas kaut kā sevi palutināt, tad ir ļoti atbalstošs vīrs, kurš spēj tik galā ar šitiem diviem maziem kukēņiem. Es abrīno to, kā viņi tiek visu galā. Un ka viņa par to nesūdzās, jo viņa pati spēja sevi motivēt, darīt lietas un viņa ļauj būt visiem tādi, kādi viņi ir. Bērniem tādi, kādi viņi ir, man tādam, kāds es esmu un pašai, kādi viņa pati. Viņš ir, man liekas, labākais tētis pasaulē. Un to var redzēt pēc Sibils, kā viņa gaida viņu mājās, kā viņa skriem pie viņa. Jo viņš ir tāds, kuram patīk ņemties ar bērniem. Viņš nesēdēs pasākumā kaut kādā telefonā, neskrulēs. Viņš labprātāk aizies un pakomunicēs ar bērniem. Man liekas, galvenais ir bišbiš prieka katru dienu. Tieši tāpēc, ka tas ir bišbiš, nav vajadzīgs pārmērīgi kaut kas īpašs. Bet galvenais ir, man liekas, katru dienu atrast bišbiš prieku. Pam.